Esiet sveicināti, cienījamie sports.com skatītāji un hokeja draugi. Tiekamies ar jums Jelgavas Lazes halē, kur pirmo reizi šajā sezonā Optimiet hokeja līgas ieturēs tiksies Mājinieku hokeja klubs Zemgalē Lū. Bet jauniem nācerptīs kēmā hokeja skola Rīga. Jelgavnieki nomainījuši Erika Vīdola precēs to lakumu spēlē. Redzēsim, kā beigsies šie epizodi. Tikmēr brāc arī kreisajā stūrijā spēle uz vīdu. Garšādāvs spēcīgs meties Garšādāvu izpildījumā. Un pretnieku individuāls teikums rūkumi Jelgavnieki iepriekšējā mačā. Nereiz nenoraidījās, spēl pavīdzo visu situāciju. Labas situācija vārtē! Kristaps Roķis, 9 sekundes bija nepieciešams. Jā, galvenie 13 numuram. Tomāts Kārteņa asistentiem lākātu maču rezultātu. Mazliet vairāk pa minūtu 3 nospēlēts pirmajā trešdaļā. Mērtevs mēģina veidot uzbrukumu pretniekā, es esmu vēl vien bīstams situācija, rīpa nav piespiesta, joprojām cīņa turpinās, vēlreiz rīpa nav piespiesta, tikai tagad vispalīdzība izdodās pēcceram. Aizsnīties pēc rīpas, Kristaps Kreivs no pusi Fominā, Fomins lielā ātruma atspēlākoja rulleram, tagad izdosies Jelgavniekiem. Nostāties skatās, kā vairākuma izspēlē rullers. Aizspēlē Petrovičam. Nants Petrovičs, laba sāspēle, rullers, mēdien uz vārtiem, bīstams situācija. Kārklis, Roķis, pagaidām vienīgo vārtu autos Roķis, laukumu idot, Roķis, vārtiem bīstams situācija, vārtē! Ričards Berhards realizē lielo skaidrs ko vairāk un panāko 2-0. Savas komandas labā, bet labā ziņa ir Jelgavniekiem tā, ka joprojām viņi spēlēs skaidrs kā vairāk, man visu formātā 5-4. Gregor Šanovs. Jā, rīt tālāk. Andersons kļūdās savā aizsardzības zonā. Pirmais pie rības roķis. Mētiens vārtiem. Rīpa garā vārtiem. Vēl viens mēties uz vārtiem. Brīnumainā kārtā. Rīpa nenonāk. Hokejs kol Rīga vārtos. Cīņa projām turpinās. Roķis iesdo atkārtot pretnieku aizsardzības zonā. Vēl viens bīstams situācijas. Andersons. Vēl viens mēties un vārti. Ričards Fomins turpina gūt vārtus otrajā mačā pēc kārtas. Tas neizdevās Danielam Andersonam. Tās ar uzviju izdodās Ričardam Fominam 3-0. Neizdodās Karaša mūsu tripu savā aizsardzības zonā, bet pats var doties priekšnumā Karaša. Īstenībā vienu vīzies pats mēties uz vārtiem visam situāciju. Tie galā šo bīksmā pretuzmumu galā Jānis Fecers. Neizdodās Berhardam raidīt tripu tā uz priekšu. Tagad jau laba situācija Andersonam. Andersons ļoti ceram, ka vismaz šajā sezonā Ja ne, Nacionālās hokeja līgas klubā, tad vismaz Amerikas hokeja līgas klubā Wilkesbury, Richard Pingvins, līdzības debiju Raivis Sansons. Man aktīvi cīpī lākumākās un Richards Berhards ir sajūtis vārtu garšu un otrie vārti arī viņam šajā mačā panāko 4-0. Jā, arī par rullers. Jūties vārtiem vārti! Aizsam kals vaļā, arī Harijs Brants. Met precīzi no zilās līnijas un panāk jau 5-0, kad vēl jāspēlē 9 minūtes 8 sekundes. Bukšs pazaudē ripu no savu redzes loka. Visu situāciju mēties uz vītos sargātiem vārtiem. Un turpina Andersons aktīvi pret viņu spēlēt. Visi viņš iesaistās cīņā par ripu. Tas arī tipis labi iespēja mēties Fomini izpildījumā. Mēs reiši uzskaita mājas spēles skaitliskajā mazākumā, tieši pret elektrēna enerģija. Un savu situāciju vārtu priekšā arī piebrojām, nav piespiesti cīņu turpinās. Izveid arī pārā, un savas aizsardzības zonas jāgalnieku var doties pretuzgumā. 3-2. Berhards, Homjakovs, Homjakovs izdara metienu vārti! Arturs Homjakovs turpina krātpunkts arī šajā mačā un panāk 6-0, kad vēl jāspēlē 13 minūtes, 16 sekundes trešajā trešdaļā. Un Fomins, labi izdība jāgādīja, Fominieties vārdē vēl vien bīstam situāciju, rīp joprojām nav piespiest. Un Ļeins, galvenie taktīvi turpina uzvuk Millers, metiens uz vārtiem, labi vārtos darbojas Veģers, vēl viens atvairīts metiens Kumsēm galvu. Atrodās noraidīties un tikmēr Andersons izveidīs arī pārēsos aizsardzības kļūdās vārtu priekšā vēl viens mēties uz vārtiem. Šādi tehniski brāķi var novest pie vārtu zaudējumu hokejas kolorīga rindās.
No, nav trešās mājas abām divām komandām. Riedis izdara mētienus Vītols ar vārtiem. Labi vārtos darbojas Ēriks Vītols. Divas epizodes pēc kārtas glābjot savu komandu. Millers. Nāc pietur rītu neizsaidzās ar uzbrukumu veidošanu. Šo epizodu arī noslēdzas mačs. Hokeja klubs Zemgale. LLU izcīnā pirmo savu uzvaru šajā sezonā.